Labvakar visiem! Zinu, ka skatās. Tie, kas mūsu skatās, droši vien, ka arī skatās pēdējās trīs minūtes pamatlaikā. Šovakar nolēmām ārkārtīga ideja uztaisīt reakcijas vai Edmundu. Nezinu, nav svarīgi. Nodomāju, ka 90 minūtēs viss var beigties. Uzliku laiku uz 20.45, bet var saprast, ka mēs vēl kādu laiku šeit pasēdēsim. Edmund, Arkādī, čau! Un droši vien, ka emocijas nav tās labākās, un es droši vien pieļauju, kā jau Edmunds teica, ka vairāk paanalizēt un parunāt par spēles kvalitāti, kaut gan nav ko tur īpaši daudz ko runāt, mēs darīsim, kad spēle beigsies. Čau, puikas! Jā, čau. Ap šo laiku mēs jau cerējām, ka varēsim dziedāt futbols nāk mājās, lai gan no citas puses angļu valoda ir Gibraltārā, tā kā tas, laikam, arī nebūtu labākā izvēle, bet nu izrādās, ka turpinās garais vakars un nu, būs brīnums, ja tagad vēl pēdējā pusotrā minūtē kaut kas notiks ar komandas tagad piesardzīgi spēlē un visticamāk jau kā papildlaiks. Jā, otrajā puslaikā gandrīz neko nav sanācis nevienai, ne otrajai komandai izveidot. Ja neskaita momentu pēc standarta situācijas mainieku vienībai, kur pa vārtu pālikni trāpīja Volkers, tas principā bija bīstamākais, ko mēs tur Krapuhina stūras stiens, nu tikko bija vēl tāds puscentrējums, pussitiens, kur varēja kaut kas būt, izskatās, ka būs papildlaiks, un tas nav labi mums, jo Rīga praktiski nav iespēja vēl kaut ko pamainīt un svaigāks spēlētājs sūtīt, jo tur daudz ir uz špricēm, daudz pustraumēti, un izskatās, ka mainieku komanda ir vien pārliecinošāk jūtas laukumā ar katru minūti. Te var arī paupunēt, bet, tomēr arī pretinieki. Gribas ticēt, nav tik labu treniņu procesu, nav tik labu bāzi, un atceroties, kā Maltā nospēlē Rīga papildlaiku, kur gan bija laikam jau vairākums, bet nu tik un tā diezgan spēcīgi, tā kā es šajā ziņā tomēr ceru, ka būs progress papildlaikā vismaz snieguma ziņā, bet nu rezultāts skaidrs, ka tagad uz jebkuru pusi var būt. Es Edmund, Arkādiem nepiekritīšu, man liekas, labi momenti varbūt arī nebija Gibraltāriešiem, bet kopumā otro puslaiku viņa aizvada labāk vismaz. Vai nu es gaidu no Rīgas labāku spēli un neesmu objektīvs, bet man liekas, ka nu, traks otrs puslaiks ir tīpaši. Edmund, te tev par tavu veselību jautājumu. Jā, tas nav stils, tas ir... Kakla sargāšanā esmu saaugstājies, centīšos mazāk klepot, atslēgt sevi, ja nejūtīšos pietiekami labi. Galvenais, lai Rīga jūtas laukumā labi, un es arī vairāk ticu tam, ka uzlabosimies sniegumu papildlaikā. Tagad pauze un skatāmies, ja kāds palīdzis garā, gan nu pēkšņi seko pa pāris kalsnieku futbola bumbām un nesako spēlē, tad var ieslēgt sporta centrs TV un tur viss izšķirošais līdz sāks. Jā, nu mums par katram translācija bija kaut kur tur kādam vēlāk, kādam ātrāk, es domāju, tur sasinkronizēsies, iespējams, komentāros kāds ātrāk ieraudzīs, bet tāpat tas signāls no Gibraltāra vēl nāk, un tur mēs izsacinājām UEFA mājaslapā tā rezultāta izmaiņa parādās vēl ātrāk nekā jebkur citur. Arkādi, Edmund, varbūt apspriedīsim to momentu, un ko jūs domājat, vai pēc spēles, kas mums ir, ko Arkādi sagatavoja? Jā, es samontēju pagarinājumus, ne, bet atkārtojumus pats uztaisīju palēninājumā vai pendelē, ļoti, ļoti smieklīgā pendelē īstenībā. Jā, un ja jūs dzirdējāt tikko tagad manā datorā svilpi, tas ir Žalgirim beidzās Eiro sezona, diemžēl 0-1 un Norvēģija tālāk bija man. Nu, davai, uzliksim. Jā, nu, es domāju, šeit daudz ko arī nav ko runāt. Tā kā nebija atkārtojumi normāli ar kādiem paldies, sazūmojot, cik var sazūmot, un nezinu, lai domā, ka mēs esam Rīgas, nu būs smieklīgi, ja kāds domās, ka es esmu Rīgas fans, tas būs ļoti labi, bet es te neredzu, nu vispār, nezinu, tas ir, kā saka, tik mīksta pendele, kuru, tulīt Edmund, kuru, nu, ja dot, tad ļoti gribās iedot, nu, es nesaku, ka tur uzpirks tiesnesis vai kas, es nezinu, ko viņš tur ieraudzīja. Diemžēl tiesnesis arī neko nepakomentēs tālāk, tā kā nu, manā sacīs tā ir 100% kļūda.
Ja, ja Rīga iedotu šādu pašu pendeli pret mūsu jauno leģionāru garu uzbrucēju, es arī teiktu, ka tā nav ne tū pendele, tā ka te nevajag runāt, kurš kura fans, vai mums par labu, mums par sliktu. Acīm redzama tiesaša kļūda un īstenībā brīnos, brīnos Dāņu tiesašu brigāde. Nu, gan neskatījos, ko viņš ikdienā kādas turnīra līmeņa vada, bet šis bija ārprāts. Turklāt, kas interesanti, varbūt kāds atceras, neilgi pēc šīs epizodes bija stūrsetiens šai komandai un arī bija kritiens soda laukumā, viņi kliec, viņu visu laiku prasa pendeli. Un tad seko nākamā epizode, atkal kritiens, pat ne kritiens, bet drusku norostījās spēlētājs un iedot šādu atliek tikai nobrīnīties. Es jau teicu, ka šādas pendulas parasti liek Kipras vai Turcijas treniņu nometnēs, kad tiesnesim vajag nokārtot over 2,5 koeficentu un arī Kirils Grigorovs bieži vien šādas pendulas droši vien ir licis Kiprā un tad smējas parasti cilvēki, kā tas ir iespējams. Nu, tad kaut kas no šīs kategorijas īstenībā otrā puslaika sākumā Gibraltāriešiem bija lielākas cerības prasīt pendulu, tur tiešām tur divi kontakti pat bija īsā laikā, kur kas, kāpēc bum bam, ātri vien tā epizode tika izspēlēta, tāpēc, nu jā. Nu, ko nu vairs gaidam? Arkādī nezinu, kas tev radinieks vai kas es tevi dzīvē nekad par Arkašu nesaucu, bet tevi Arkaša, kas notiek ar Rīgu, tev jautā. Īstumā pie viena... reti, kurš man sauc šitādi. Un pie vienas lietas, jā, šeit arī Kristaps Pastras uzrakstīja, ka labāk apspriediet, kāpēc Rīga tik vāji spēlē, es nepaspēju pateikt, ka, protams, pendeli, manuprāt, nepelnīta, bet tas nenozīmē, ka nu, tas ir kaut, tā ir kaut kāda atruna Rīgas vājai spēlei. Nu, maliči točno viņa nav, kā saka. Un, ja pirmās 20 minūtes kopumā bija ok un labāk nekā Rīgās konto stadionā, vismaz man tā likās, rīdznieki vairāk kontrolēja bumbu, jo Rīgā Gibraltārieši kāreiz bija ar bumbu vairāk pirmajās 15-20 minūtēs. Un kārtēju reizi pēc ielaistā gola Rīgai atkal sabrūk kaut kas spēlē. Arkādī, tev bija jautājums, lūdzu, vari arī atbildēt. Par ko? Par to, ko es klusēju? Vai ko? Ne, bet jā, pirmajā spēlē ļoti apņēmīgi Gibraltārieši tieši sāk pirmās 3-4 minūtes līdz Muritelas momentam, tad vēl viņi pakontrolēja un tad jau bija vairāk spēle mūsu labā. Nu, cik tu atmiņa? Neviļ, tad šeit tiešām pirmās 5-10 minūtes bija labāks Riga un arī turpinājums. Likās, ka nu, tik būs arī pēc vārtiem, tāds likās futbolistiem arī tāda emocija. Nu, nebija super prieki, bija tāds, huh, jā, mēs labi spēlējam, mēs izmantojam savu pārsturu, tālāk tik aizies, viss aizies uz priekšu un būs viss kārtībā, bet beigās, ka nebija. Man arī negribētos piekrist jautājumu uzdevējumu, ka pēc gūtajiem vārtiem Rīga vāja sāka spēlēt. Manuprāt, pie rezultāta 1-0 man līdzīgi kā Arkādijam likās, ka spēlētāji ir iekšēji priecīgi. Viņi sāka kustēties labāk, viņi zināja, ka tagad būs brīvās zonas. Un turpat jau bija kaut kādi aizmetņi, kad varēja aizskriet un dabūt 2-0. Un tas bija posms no 19. Līdz 32. Minūtē. Manuprāt, tas nebija slikts posms un nebija tā, ka... ka Gibraltāra komanda pie 0-1 būtu izdarījusi kaut kādu lielo spiedienu vai izveidojusi kaut vienu momentu. Nebija pilnīgi nekā viņiem. Un tad šī pendele, un tad tie rezultāti 1-1, gan pirmā puslaika beigas, gan arī jau viss otrais puslaiks, nu jau tāds sarostīts un nepārāk kvalitatīvs no mūsu čempionu puses. Kur Kula? Kula traumēts, es saprotu. Kula traumēts un arī Marko Džurišič. Riga ir iztrūkumi sastāvā un tā ir cita komanda. Tagad Lukilī nāk laukumā un vispār nav izveidojies priekšstats par šo spēlētāju, kamēr viņš Latvijā pusotru mēnesi, nu, kā viņu raksturot, vai viņš ir jaudīgs, ko viņš ir spējīgs, kādā viņš formā vispār. Nu, ļoti, ļoti grūti kaut ko komentēt par viņu. Viņš tagad pusstundu spēlēs. Edmund, par budžetu es tiešām nezinu. Skaidrs, ka Rīga ir lielāks. Man arī Kristiāns prasīja, cik ir Gibraltārai, kāds ir budžets. Es nepateikšu, gan jau, ka viņa budžets pietuvojās miljonam pēc tam, kad viņa aizveda tik daudz spēļu. Eirokausos viņiem arī sanāk jau 8. Spēle un pārlidojumi. Un es skaitām pie budžeta visus izdevumus, kas ir saistīti ar ceļošanu, tad viņam tas budžets arī jau tīri zolīts. Bet es domāju, ka ja ņemam tādu normālo budžetu algas un treniņu procesu tādā garā, domāju, ka tas budžets viņiem netuvojas pat miljonam. Mums ir čempionātā viņam nekur nav jāceļo. Viņi visi spēles aizdod vienā stadionā. Visi treniņi vienā stadionā. Labi, Eirokausos, cik saprot, viņi patrenējās Spānijā, lai pierastu pie dabīgā laukuma, jo Gibraltārā tāda vienkārši nav. Bet, nu jā, čempionātē tur arī algas, nedomāju, ka tur ir liels, ja spēlētāji paralēli strādā citus darbus, tāpēc miljons ir tīri uz UEFA bonusa rēķina un nekas cits vairāk. Par Lukili runājot, cik sanāca redzēt to spēli klātienē, meta Rīga, Lukili tieši man arī nepatika, kā viņš spēlēja.
kā lai pasaka, nu, krievalda tāds vārds pižonstva, jā, tā bit kā brīvi, viegli, bet, nu, bez smaga darba laukumā nevelti tas mačs sanāca Rīgai ļoti, ļoti smags. Tas pirmais iespējas man nebija pozitīvs, tāpēc varbūt arī nav jābrīnās, ka viņš tikai tagad nāk uz maiņu, bet, nu, katrā ziņā svaigas asinis, papildlaiks, iespējams drusku pagurušu pretinieku, varbūt nostrādās. Nu, nes, kurš tur vairāk paguris. Nu, labi, jā, fiziski varbūt viņi. Bet to arī nevar redzēt pirmajās 90 minūtēs. Ja tu to nevari redzēt spēles laikā, tad diez vai tu to varēsi arī redzēt papildu laikā. Nu, jā, mēs varam tikai, nu, pēc idejas ir jābūt Rīga fiziski pārākai, ņemot vairāk, ka mums ir čempionāts. Mums ir sezona, viņam čempionāts vēl pat tuvu nav plānos startēt. Par Pētersonu, rokas nos no Pētersona, nevajag viņu vainot epizodē, kur tiesnes izdomāja piešķirt 11 metru sodistienu. Nē, viņš nav izsaukts uz izlasi, bet nevajag to meklēt. Oi, viņam tur nebija jāatradās vēl kaut ko, tur kaut kādas izdomājumus. Nav tas. Pētersons nav izsaukts uz izlasi, nē. Nekā šārkārdīs ierodzīja varbūt zemtekstu šajā jautājumā. Nē, tur bija vēl kaut kāds teksts par to, ka tur Pētersonam nebija jāatradās par blakus spēlētājiem, kur viņam bija jāatradās. Nē, vēl ja atgriežamies pie tās pendeles epizodes, es pats teicis, ka pat neliels kontakts var izraisīt to, ka spēlētājs zaudē to līdzsvaru un ka tur jādod pendele. Piemēram, ātris reids, tu ātris krieni, tev tam aizmirst drusku uči un visu tu esi gar zemi vai arī drusku esi krekla pārāju, tad ir pendele. Šajā gadījumā epizode bija diezgan statiska, bija centrējums un divi spēlētāji, nu, principā, tur tādā pussolītī. Un drusku pat ja Pētersons pieskārās, tā ir normāla darba epizode, visi aiztiek, pat kad nevajag, arī Ramos to dara, arī, nezinu, Pikē to dara, un pendeles tādās epizodēs nedod, vienkārši tāds čekings, mēram, es tevi jūtu, tu te esi, tu te neizdomā aizskriet, un viss, tā nav kaut kāda noraušana vai pendeles vērts pārkāpums, tā kā Sariņš Pētersons, tas konkrētu epizodu. Vēl viena lieta, ka jāskatās, kur arī Bumba ir, no Bumbu viņš nevarēja. Ja viņš nav Michaels Jordans, kurš slēdz 2 metru augstumā, tad viņš arī viņu nevarēja sasniegt. Tas arī ir viens no faktoriem. Ja tu palaid Bumbu tālāk, piemēram, driblā, un, nu, nevis pamet, bet aizsit kaut kur aiz vārtu līnijas un pats uzskrien. Standarti arī šodien Rīgai nav tā stiprākā puse. Un, nu, nav tur pendeles. Bet, nu, labi, nu, jau es saku, nevajag. Meklēt atrunas pendeles nav, tas nav, bet... Bet vienīgais Žiga jāatzīst, ka nu, šī epizode mums varētu būt arī liktenīga, nu cerams, ka nebūs liktenīga, un mēs neesam tik spēcīgi, lai, nezinu, ar droši ar diviem, trim vārtiem šādu komandu pārspētu. Tas ir bēdīgi, bet tā ir realitāte, un galu galā sanāk, ka iespējams šāda tiesaša, nu, mēs teiksim, kļūda arī izšķir spēles likteni. Varbūt, nezinu, cita komanda daudz spēcīgāka, nesūdzētos par to, aizmirstu ātri pasmaidīt, uzvarēt ar 4-1. Nu, mēs, diemžēl, esam tādi, kādi esam, un redzam, cik smagi mums klājas, ka šādi vieni vārti tiek pretiniekam uzdāvināt. Ja kādam spēle fonā, tad jāatzīmē, ka pagarinājumu Rīga sāk apņēmīgi, pāris reizes sanāca tik līdz sodlaukumam, nopelnījām vienu standartu, un pagaidām Bumbu prom no mūsu vārtiem. Var raksturot 4 minūtes. A ir kurš klausās mūsu un neskatās spēli? Ja tā ir, tad varētu vairāk, protams, par spēli parunāt. Tā, Kristians prasa man ielikt kaut kādu video, ko viņš man atsūtīja čatā. Nu, okay, es viņu neesmu redzējis. Kristian, es tev drīkst uzticēties? Tur 2 minūtes neskas tur būs vispār. Jā, mums saka beigt raudāt par pendelu. Labi. Cerams, ka neraudāsim par pendelēm. Pielikām punktu šai tēmai, bet tas bija jāpasaka, tas ir svarīgi, un turpinām runāt par pārējām lietām. Tā, pagais palaidu garām. Ir maiņas vēl? Muritāla ir laukumā? Nav, ja? Nav. Nu, nezinu, vai viņš vispār gatavs kaut vai uz 5 minūtēm. Iesildījās, es varēju redzēt, ka iesildījās viņš. Gibraltārais tūra sitiens, ja? Visi redz to? Jā. Man to līdz būs. Jā, man tagad ir nopelnīts. Es atplieku visvairāk šobrīd. Bail skatīties. Nekas traks, ja pat kaut kas notiek, vēl ir laiks. Tā. No jau, ar planšetīti filmē kaut kāds vietējais medijs stilīgā cepurītē. Edmund, tev jautājums, kamēr es lādēju video. Ai, Dzinter, es gaidu no tevis padomu, kā visefektīvāk izārstēt kakla sāpes, jo man tas neizdodas. Nav nekāda progresa dienu no dienas dzeru tējas un tā tālāk.
nekas labāk nekļūst. Tā kā gaidu ieteikumus, ja nu kādam futbols fonā tur neinteresē, var parunāt par kakla sāpēm. Gibraltāriešiem nav jau par daudz to maiņu, cik viņiem uztaisījuši. Moši kā Wolfsburgā dabūs tehnisko zaudējumu, mēs tiksim tālāk. Man viņam godīgi... bija vairāk rezervis nekā Rīgai, tā kā viņi var atļauties. Man godīgi vienalga kādā veidā, bet jātiek grupā. Es aizmirsīšu šito slikto spēli, goda vārds. Es domāju, ka mēs visi aizmirsīsim. Šo spēli labāk LTV sporta ziņās nerādīt. Ja uzvarēs, tad vienalga, neviens no sporta ziņām šo spēli arī neskatījās. Pateiks, ka uzvarēja un visu vari teikt, ko gribi vazāja. Tur neseko līdzi futbolu. Nu, bīstam jau. Tie bīstam jau. Nabaga Agris, es domāju, nav tā vieglākā spēle komentēšanai. Nu, labi. Pirmā bija laba īstenībā, pirmā bija laba, pirmo spēli īstenībā. Ar kādu Ierviņu tas ieslēdz, es uzticos savam biedram, ceru, ka tur nav kaut kāds porno un lamu vārdu miljons, pastīsimies. Video droši vien ir no PPK bāra, kur viņi tagad skatās, Manchester Pubs vai kaut kur Rīgā skatās šo spēli, davai, nu pastīsimies paralēli. Nekāda tev motivācija. Tā biedri Express interviju PPK četam sajūtas pēc... Kāda mums ir motivācija? Stādīties priekšā es pirms, lai cilvēki zina, kas jūs esat. Kaut kāds dobījums no federācijas? Nu, kas pa pirmo un otro puslaiku? Pirmais puslaiks normāls, bet otrais, es nezinu, tu esi redzējis lielākas miroņas. Pagad, ne, otrais puslaiks vispār bija mūsējiem. Labi, labi. Viņš jau būs. Būs, interesanto lietu eksperts. Interesants naudas mais autors, sveicināt. Kopumā pirmais puslaiks skaists, simpātisks. Gadās, pendels, tiesneši ir dažādi. Otrais puslaiks, mēs viņu vēl gaidam, jo izskatās, ka viņš vienkārši nebija. Varbūt tas tā kā boksā, zini, ka tu vinnē pāris pirmos raundus, tad tu dabūn pa seju, pretnieks nogurst, un tad tu papildē, kā viņas iznesi. Nu, mēs ticam. Jā. Sveiki. Rihards, fans. Neizstās labi, bet cerēsim, ka būs. Kariņš piekrīt, Kariņš aprūv. Lūdzu, jā, jūsu pretspēles pēc spēles. Vēl nekomentāšu. Vasar. Nē, nu, ko mēs gaidām? Mēs gaidām uzmadurināt no Rihardu kungu, jā? Ticam. No Rihardu kungu, lai komanda tomēr bišķiņ aktīvāk spēlē, jā? Jā. Kas ar insēdiem pēc pirmā nodarbu puslaika? Insēderi no pagrabas tā ziņo, ka viss slikti. Un mani intuīti personīgi saka, ka viss būs šodien slikti, bet es ļoti ceru, ka es kļūdos. Cēram, mēs arī ceram, ka kādreiz tu kļūdies. Jā, es domāju, man kolēģi viss pateica, man nav ko vairs piedos. Un... Galvenais ir saglabāt mieru. Tad ir tad viss izdosies. Nu tā, valdes lūcekļi, ko tu saki? Ticam, ka būs interesants lietas papildu laikā. Pozitīvas interesants lietas. Mēs varam izcelt bāru, ka viņš ir tomēr maigākais laikam. Mēs tāds futbola bārs kāds ir Rīgā. Manchester Pub Bežnieka upīš 15. Bežnieka. Kļūšu draugu. Nu tā, rekur seko. Pēc pirmā puslaika puiši labā formā izskatījās jau, jā? Pēc papildu laika būs vēl labāki komentāri. Tāpēc paliekat kopā ar mums, arī pēc spēles, lai redzēt ekskluzīvu saturu no Denisa Rakela līdziniekiem. Jā, pastāstīs. Un ja viss beigās beigsies pozitīvi, tad ceram arī no Gibraltāras kaut ko dabūt. Natam trauma jūs redzat? Ā, nē, nav trauma, droši vien, ka krampis. Šiem pašiem čaļiem arī varēsim pieslēgties, varbūt tiešraidē, ja mēs būsim uzvarējuši. Pablo nebija paredzēts tam, lai spēle ilgtu pāri 100 minūtēm. Nu tāda, jā, šauda bija translācija. Vispār jāsaka paldies, jā, ka Rīga spēja, Kriš Upadnieks, nu, vienpersonīgi, cik saprot, spēja izsist to translāciju uz vietas esot jau Gibraltārā, jo bija varbūtība, ka vispār šo spēli nekur nerādīs, un tad tikai skatītāji stadionā redzēs, kas tad notiekās. Un es teikšu, ka, nu, nezinu, vai drīkst ciparus teikt, bet, nu, neadekvāti cipari ir, cik es šobrīd pēdējos gados zinu, cik maksā tās translācijas, nu, neadekvāts cipars, par to tiešām paldies Rīgai jāsaka. Raitim labs
Raitim labs domu gājiens. Jā, sāk zīmēt pendeļsitēji. Ui, smagi. Slikti zinu Rīgas pendeļsitējus. Droši vien, ka Sojsalo kā pārliecinās par sevi. Droši vien, ka Paurovič kā kapteinis iesist. Kurš vēl? Neies, ka viņš maltā, bet noteikti, ka viņam uzticēs sist. Bet Rīga vispār reti sit pendels šo zonu, retāk nekā, labi, neteiksim, tur kaut kādas sazvērstības teorijas, bet arī retāk nekā ierasts. Nav tik traki arī ārkārtīgi tieši vakar liku kopā statistiku, nu tāpat Rīgai vispozitīvākā bilance pendelēs. Kaut kādi 5, man liekas, bija vairāk nekā citiem. Leo, man liekas... Miloševičs jau sita gandrīz visas pendeles sezonas sākumā. Es nezinu, kāpēc man zemapziņā ir, ka Leo ir sitis pendeli, vai es jaucu ar kuli laikam. Manuprāt, riestas jā vienu. Es teiktu, ka Leo Paurovič Sojsalo. Sojsalo vairs nav. Ā, viss nomainīs, tad nav. Pēc pārliecinoša Džeka izskatās Sais. Gondā, Brisola nomainīts, Muzinga droši vien. Man liekas, ka Muzinga uzsatīs līdzīgi kā Keitā pret Sofijas CSKA. Muzinga un Nata, es teiktu, tāds piecinieks būtu. Varbūt Halīmī vēl varētu izskatīt kā variantu. Tomēr, izlašnieks. Ozols jāmaina Brkiča vietā. Edmund, vai ar kādī paskaties statistiku? Visas maiņas Rīgai jau ir izdarītas? Vai vēl viena ir papildu laikā? Tik saprotu, ekstra maiņa papildu laikā viņam ir un ekstra pauza. Kā domā, Andris Rikards nomainīs Ozolu? Uzmainīs? Nu, Ozols ir uzvarējis, jā, pāris sērijas. Gan pret Jelgavu 17. Gadā, gan pret Ventspili Latvijas kausa finālā 18. Gadā. Man arī liekas, ka Ozolim ir laba bilance un labas spējas, bet Brkič arī izskatās pēc stalta vīra un garšu un garām rokām. Un... Lai gan spēles laikā nu neatcita, tur bija labs izpildījums, bet viņš izskatās pēc cilvēka, kurš varētu pavilkt pendeles. Eiropausos Ozols ir zaudējis abas sērijas, kas ir bijušas Rīgai. Bet nu neatceros, ka viņš būtu, teiksim, tā bezjēdzīgi tur neizlēcis vai kaut kas, vai viņš man tā labi gan min, gan labi izlēcis. Jā, pret Dandalku viņš vilka īstenībā, viņš pat, vai tik ne divus viņš izvilka pret Dandalku, mēs bijām tieši aiz vārtiem. Jā, jā. Bet nu Brkič arī pēc potenciāla laba pendeļu ņēmēja izskatās. Nu, Rīgas turstiens. Man uzvanīja, cik jums minūtes? Man ir 13.47, 49. 13.56. Ā, ok, tad tu jau bļautu droši vien. Nu, man būs grūti noturēties, ja būs golf. Lai ir. Labi, man ieslēgts datorā, lai es neatpaliktu vismaz no Žigas. Es izslēdzu televizoru. Jā, pareizi, Kristaps, šie divi arī varētu būt, laikam, sitēji. Nu! Kāpēc es Edmunds taču jau nobļautu? Nebija, pēc 10 sekundēm nebija. Edmund, vai ar kādu izstāstiet par Muritalu? Jūs, laikam, konkrētāk zinat, kas viņam par kaiti? Nē, konkrētāk nezinām, tik cik arī mums pačukstēja. Nu, viņa nomainīja kausā, pirmajā puslaikā vēl. Uz špricēm un mikrosavainojums. Noteikti, ka laukumā viņš var iziet pendeli, arī var uzsist. Bet tā gatavība, laikam, nav tik laba. Nu, turklāt Rīga tagad ar vienu uzbrucēju spēlē un tagad nemainīs trešo. Rekur kāreiz šobrīd čatā raksta Kriška, Leo un Muris uz špricēm. Leo teoretiski var ilgāk. Wow. Gols. Bļā, dirsā. Jebā. Kā tu teici, ir daudz laika, vēl 15 minūtes. Jā. Nu, tagad otru uzbrucēju var laist, jā. Lai cik tas būs tālāk gatavs, tad lai nāk. Un glābj Andri Rihertu un mūsu nāciju. Kas tas ir? Tas Reis Čipolino? 39 gadi? Rois. Tas pats muitas darbinieks, kurš ir... Andor, ne, bet Gibraltāra Lima, principā, var teikt. Jā. Bet vispār tā fun fact, ko Agris neiztaistīja, tad visslavenākais cilvēks Gibraltāra futbola vēsturē ir Eva Carneiro, bijusī Chelsea fizioterapeita, kur dirsās ar Jose Mourinho, un Mourinho viņu izstuma no Chelsea.
Viņa ir Gibraltārieta, un viņa īstenībā pat ir redzēta pāris Gibraltāras izlases spēlēs, viņa dažreiz pietuvina. Es atceros to bildi, viņai smugas dibens bija. Jā. Kurš tur spēlē to Paurevičs? Nepamanījāt? Tikko bija, bet ne. Pārāk ātri. Labi izspēlēt standarts, jā. Jā, vispār arī brīvstiens bija labs viņiem tajā otrajā puslaika vidū, tā kā standarta situācijas izskatās, ka viņi sevišķi savā laukumā labi jūt, kā ir jāsat un labi sanāk. Tā kā grupa turnīrs Gibraltāram tuvojas. Tā, Gibraltāra veikusi visus 6 maiņas, mums bijušas 4 maiņas. Par pauzēm ir jāpaskatās tagad, mums ir bijušas. Viena. Divas pauzes. Līdz ar to jā, mēs varam pat divas maiņas veikt. Tā, nu iedomājieties, kas būs, ja neizvilks. Es Twitterī neiešu. Tev iznīcinās. Daudzi būs priecīgi, starp citu, arī Latvijā. Protams. Piemēram, es pareizi saprotu, vēl pirmais puslaiks ar papildu laiku. Jā. Piemēram, Latvijas, nezinu, izlases štābs, jo nenotiks spēles ar Rīgu un Valmieru svētdien. Izlašnieki būs gatavāki spēlēt pret tiem pašiem gibraltāriešiem. Labi, tas tā ironizē, tas nav tā, ka būs priecīgi, vienkārši tāds fakts. Jā, šādu iespēju. Galvenais, ka, man liekas, ka grūtākais pretinieks tomēr bija Ziemeļmaķedonijas čempioni, un tur 2-0, 1-0, viss kārtība. Tad Malta, zemāka barjera ļoti smagi, Gibraltārs tikpat zema, vēl smagāk. Tā ir Eiropkausa kvalifikācijas burvība, ka tu nezini, kurš ir smagākais, vai tas vārds ir sarežģītāks un smagāks, vai reāla komanda, kas nāk pretī. Kādā formā? Žiga mosties, citādi Riga arī nepamodīsies. Viss vēl nekas nav beidzies, vēl jāturpina spēlēt, mēģinam turēties. Ja mēs sabruksim, tad kurš vispār paliks vēl? Par budžetu jautā, nu skaidrs, ka Rīga ir lielāks budžets. Nav jautājumu. Nu, kas man to zvanā? Latvijas futbola. Heiteri. Jā, bet vienkārši jautājums, cik reizes budžets ir lielāks Rīgai par Lincoln Redims. Tas varbūt Gibraltāriešiem būs interesanti paskaitīt, ja viņi tiks tālāk. Pārtraukums tagad. Viņi nopelnīs uz vairākiem gadiem budžetu, ja viņi iekļūs, jo tā prēmija, kas viņus sagaida, tā ir, es domāju, fantastiska liela salīdzinājumā ar viņu tēriņiem. Varbūt kāds varēs beigt darbu policijā un iet pelnīt atpūtā. Bet vispār tam pašam Rojam Čipalinam, cik daudz atvaļinājumu būs jāņem vēl klāt tiem, ko viņš paņēma vasarā. Tur jau uz bezalgas atvaļinājumu nāksies. Plus vēl smelties, uz īrlus jābrauc. Nav viegli vispār. Man patīk jūsu pozitīvais noskaņojums. Un man kaut kā likās arī, ka Riga pret šo komandu būs lielāks favorīts nekā Latvijas izlase pret Gibraltāru, jo nu, tomēr tie leģionāri kaut ko viņi prot un ir spēlējuši labākās līgās un tā tālāk un tā joprojām. Un es domāju, ka no Latvijas izlase būs pasmagi. Bet tagad redzot, kā Rīgas profesionāļi ar leģionāriem mokās un kāds rezultāts uz tabulo jāsāk domāt, vai kas notiks ar izlase. Problēma gan izlasē, gan klubiem, ka nemāk spēlēt kā pirmais numurs. Es neteiktu, ka Rīga šodien spēlē kā pirmais numurs. Es aizmikšu, mani pamodinās pēc 100 gadiem, un es prasīšu, kas par problēmu Latvijas futbolā? Nemāk spēlēt kā pirmais numurs. Atbildēs man. Ne, bet ja nopietni tā ir problēma, vienkārši, ja tā līmeņa atšķirība, tas, par ko es teicu, cik svarīga bija tā pendele, ja tā līmeņa atšķirība nav tik graujoši liela, teiksim, nu, pavisam aizējām uz kaut kādiem absurdiem piemēriem. Rīga tie, kas ar Latvijas trešās līgas komandu, nu, tad laikam viņi mācēs spēlēt kā pirmais numurs, viņi uzvarēs ar 8-0, un mēs nevarēsim šo argumentu izmantot, bet ja tā atšķirība ir tik neliela, tad jau tev ir grūti to savu pārsvaru pierādīt laukumā.
man liekas, ne tikai Latvijas futbolā tā problēma, bet arī visā starptautiskajā futbolā. Es teiktu, ka drīzāk problēma ir tā, ka tā līmeņa atšķirība ir tik neliela. Tā ir tā mūsu sāpe. Par Šerifu. Es kā cilvēks, kurš abas spēles redzēju Šerifam pret Dinamo Zagreb, jo mana televīzija, kas man mājās nevienu citu spēli nepiedāvāja Čempionlīgā, es teikšu, ka vienkārši Šerifs pirms 10 gadiem bija tā kā Rīga šodien. Šerifs kā klubs ir kļuvis, attīstījies. Jā, tur spēlē leģiodāri, bet viņi attīstīja savu bāzi, infrastruktūru, akadēmiju, sistēmu, arī kluba darbinieki izauga kopā ar to komandu spēlējot Eirokausos, grupu turnīros, kvalifikācijās un lūk, visas šīs attīstības, nu, ja ne beigas, tad augstākais punkts tikšana Čempionlīgas grupu turnīrā. Budžets tur ir lielāks, tur ir labi leģionāri arī no blakus, no kaimiņzemju čempionātiem savākti, viņiem labas algas piedāvātas, lai dzīvot vispār tādā vietā kā Moldova, tur ir jāmaksā spēlētājiem, neviens tur uzreiz labprātīgi nebrauks. Vienkārši futbola entuziasmu labā ir lielāks budžets Šerif, bet Šerif ir klubs, kas ir izveidojies. Rīga vēl ir veidošanas procesā. Nā, ar NATO tomēr nav pārāk labi. Man pat liekas, ka viņš no sāpēm rauta varbūt tāds maldīgs priekšas. Bet šitai, viņam īstenībā tāds sēda, drusti bērnišķīgi, vai ne, jauneklīgi drīzāk. Dažreiz, kur tieks. Nekas traks nav, jo... Ai, kas par kļūdu. Jo... Nu, ir 13 minūtes. Ir 13 minūtes, nedaudz mazāk jau. Vēl nevajag sēru dziesmas dziedāt. Vēl ir vairāk Maltā, atceriesimies spēli pret Hibernians, kad mēs guvām vārtus. Bet es pirms spēles tieši nodomāju, ka nu, nevajag aizvest spēli līdz nervozai galotnē, jo Rīga pārāk daudz jau šogad ir izlīdusi. Divreiz pret Noā vienkārši absolūti neticamās galotnēs. Pa pašu Hibernians, nu, cik reiz var šeit atelīst ārā. Ja izdosies, būšu laimīgs, bet jāsāk beidzot arī pamati likt. Normāli pamati tā, lai nav šādu galotni. Nu, kā saka Andris Rikards, saliedējas rūdās komanda šādās spēlēs. Gan jāatzīst, ka tāda galva neticama mums pat būtu par labu. Tas ir, nu, pendelis. Mēs šobrīd jau būtu priecīgi. Pirms spēles, laikam, mēs nebūtu priecīgi par tādu scenāriju. Nu, protams, pēc spēles, varbūt pat drīzāk pēc sezonas varēsim daudz analizēt Rīga RFS sastāvu salīdzinājumi, kāpēc un tā. Šerif sastāvā ir 10 izlašu spēlētāji. Viens makedonietis, Malī, Luksemburgietis, Tils, Malavī, Malī, Trinidada, divi Moldāvi, Slovenija un Nigērija. Kā es nevaru atrast summu, kas ir transferos. Rīga ir 9, kaut cik. Kaut kāpēc Šerifs nerādās. Nu, labi. Arī, kur ir fakti. Kāds teiks, ka tas ir mīnus, ka tur ir Trinidadas izlases spēlētājs, kuram ir jālido, kurš tur nepiedalās treniņu procesā, izkrīt no ritma. Viņiem ir 23 legionāri, 77% no komandas. Nemaldos pamats sastāvā arī nebija neviena Moldovas spēlētājiem. Tāds ir tas mūsdienu futbols. Un šo meklēt arī kā lietot kā kaut kādu argumentu, ka mūsa ir latvieši netiek Rīgas sastāvā. Tas arī jocīgs. Šodien, starp citu, arī trīs latvieši, kuri varēja būt pamats sastāvā. Un, ja godīgi, visi runā par Rūginu un par Černomordiju, bet man liekas, ka tieši Kameša visvairāk pietrūks šādā mačā. Cilvēks, kurš var izraustīt pretinieku aizsardzību. Nu, Rīga veidošanas procesā, salīdzinot ar Šerif, ja mēs runājam konkrēti, salīdzinot šīs divas komandas, ka viena Čempionlīgas grupu turnīrā tikusi, cita tagad cīnās un nepārāk sekmīgi cīnās pret Gibraltāru čempionu vienību, tad Rīga ir veidošanas procesā. Ja mēs salīdzinām Rīga ar BC Daugavpils, tad, protams, te uzreiz jāprasa kaut kas vairāk. Labāk, ja gadījumā ir atrasta
10 minūtes paliek. Nu, pagaidām neizskatās, ka var būt arī kaut kāds, nezinu, spiediens izveidot, diemžēl. Nē, spiediens, reku, tulīt sākas, kaut kāds ir, bet cik tas ir konstruktīvi, tas ir jautājums. Vispār runājot par to pašu otro puslaiku, mēs teicām, ka ne pārāk labs puslaiks, bet kāpēc? Un vienā brīdī, manuprāt, Rīga sāka spēlēt ping-ponga futbolu, vienkārši visu laiku tālās piespēles izmantot, lai gan presings nebija nepārvarams. Interesants jautājums, vai tas trenera norādījums vienkāršot spēli un mēģināt ātrāk bumbu nogādāt priekšā, vai spēlētāji kaut kā nesajūtās droši savā laukuma pusē, es nezinu, kas bija pa problēmu, bet tas ping-pong futbols nu, izskatījās nesmuki un rezultāti mums nevis. Nē, bet labi, nu, tu gribi pateikt, ka Rīga virslīgā daudz citādāk spēlē, nevar teikt, ka viņi, nu, tas man arī tāds jautājums bija, jo Andrim meta bija varēja just to zīmējumu sāka, no apakšas, gar, nu, pa zemi viss šeit kaut kā, nu, skaidrs šeit spiediens lielāks, varbūt vienkāršoja, varbūt pieredzes pietrūka, es nezinu, kāpēc, bet spēlē viņi, pirmo spēli arī viņi spēlē ar diviem uzbrucējiem, un daudz vienkāršāk tā spēle bija, kad vienkārši uz Leo un Muritalu sita, lai viņi aizķerās, nu, nebija tur Brisola, kā es jau arī futbola bumbās teicu, Brisola zem tilta stāvēja bumba pa gaisu lidojumu. Nu, piemēram, pret Hibernians ir Daugavas stadionā pirmajā spēlē, tad, manuprāt, ļoti labi tika spēlēt savu flankiem. Tu pietrūku tās arī efektivitātes un ātrāku centrējumu un labāku centrējumu, bet līdz soda laukuma mēs tikām sauri tādām īsām idejām piespēlēm ar ātru futbolu. Man īstenībā futbols kopumā simpatizēja, man nepatika, kas notika, ka jau mēs tikām pie soda laukuma. Tad tur sākām atpakaļ atspēlēt, sākām izdomāt kaut ko, sākām viens pret vienu apspēlēt, kur jau varēja teiksim, tā grūzīt bumbu soda laukumā. Bet tas futbols, es teiktu, pret Hibernians vismaz pirmajā spēlē bija pavisam cits nekā šodien Gibraltārā, kur ir tāda diezgan primitīva bumbas spēršana uz priekšu. Te jautājums, lai izbaudītas, es joprojām ceru un ticu, ka vēl tiksim līdz pendelēm, bet Žalgiris ir izlidojis, Flora sāk pēc 20 minūtēm, man liekas, atbilda spēle. Visas cerības uz Flora būs iespējams pēc 7 minūtēm. Jā, pagaidām tā izskatās, diemžēl. Turklāt Žalgirim bija divas iespējas tikt grupu turnīrā, jo viņi arī caur Eiropas līgas trešo kārtu varēja nodrošināt. Florai arī šī būs otrā iespēja. Mums pirmā, līdz ar to Florai būs papitka numer 5, varēs ieslēgt zināmu dziesmu, kāda daļa mūsu auditorijas. Jāņa Timmas sievas izpildījumā. Muritāla. Starp citu. Ko Muritāla? Glābējs nāk laukumā. Darītājs. Es domāju, ka darītājs. Mums atpaliek. Darītājs. Ko es gribēju teikt? Arkādī, tu teici, ka Florai piektā reize, viņa piekto reizi play-offos? Nē, nē, saku, Baltijas klubiem šajā Eirokaus kampaņā šī būs piektā reize, okay. Ka viņa mēģinās tik grupā. Pret Mūru, pret Flora spēlē, pret ko? Omonija pendelēs zaudē. Kur. Omonija pendelēs, jā, sapratu. Kāpēc pīķa dūzes? Pīķa dūzes ir, pēc ka tumšs var būt. Labi, ok. Wow, sākās. La futbola espaņol provokācijas. Nekas tam nebūs, jāturpina spēlēt reku. Rihards ir gatavs. Man jau gribas sākt jau tādus secinājumus, kaut kādus sāk kritizēt Rīgu par komplektāciju, par to, ka vairāk svarīgi spēlētāji tikai tagad vasara atnāca. Bet ja izrosim pēdējās 6 minūtēs, tas viss izklausīsies muļķīgi. Kurš kritizē? Kā turās iekšā? Stūrstiens būs. Man ir 32 sekundes pāri 24 minūtes. Man ir pa trim sekundēm man atpaliek tagad. Man ir 29 tagad. Tu par 10 sekundēm žika atpaliec. Nu, lūdzu. Nav Antonija. Nav Bajans salu. Baigi stipri Babajans iecentrē. Un tagad tikai jauc. Nav.
Nu, labi. Jāmeklē pozitīvais. Sieva būs laimīga. Trīs braucieni uz Rīgu atceļās. Un vēl trīs uz ārzemēm. Man bija, man joprojām ir plāns uz visām izbraukumu spēlēm tikt Rīga dalību konferences līgas grupu turnīrā. Kurš sita ar kreiso? Babajans, laikam. Nē, Babajans bija uz tālās. Jā, uz tālo bija. Kurš tas ir? Halīmi? Halīmi. Mhm. 4 minūtes paliek. Dirsā. Sveiciens tiem, kuri izdomājuši paskatīties šo visu pasākumu ierakstā, nākamajā dienā izbaldīt mums emocijas katram gadījumam. Ar kādies izdēsīs šito uzreiz. Gibraltāra treneris aicina vienīgu uzbrucēju ātri skriet atpakaļ. Daudz gaida pie soda laukuma, mēs vēl pagaidām izspēlējam un tagad. Grūzija uz priekšu. Labi bloķē, labi tiek visur līdzi. Ja tu gribēji vakcinēties tikai Rīgas dēļ, man tev ir sliktas ziņas. Bet ir arī tādi, kuri tiešām vakcinējās tikai Rīgas dēļ. Un jau to ir izdarījuši. Nu, vismaz kāds labumiņš. Un bumbais gala līnijas un vēl 3 minūtes tikai un vēl atsities viņam no vārtiem. Un vēl simulēšana un gulēšana uz zāles. Šis stadions ir īpašs Latvijas futbola vēsturē jau otro reizi. Un drīz ieradīsimies trešo reizi, vai ne ar kādiem? Salīdzinoši drīz. Novembrī, jā, novembrī. Labi, šis stadions ir stadions, kur Latvijas izlases iestāja 5 vārtus vienā puslaikā. Tas arī ir unikāls sasniegums. Varat pakomentēt, ja ir vēlēšanā. Nu, var jau tikai atkārtoties, vienkārši līmeņa atšķirība nav tik liela, kā mēs gribētu. Un te nav stāsts par psiholoģiju, te ir stāsts par futbola prasmēm. Nu, labi, Rīga ir. Rīgai tomēr kaut kas nav šogad, ja viņi pret Noā divreiz izglābās. Nu, tas par kaut ko liecina. Kura bija Rīga spēle šozonu, ko mēs, tu, mūsu skatītāji šobrīd tiešām izbaldīja, ka wow, komanda nospēlēja ļoti labi. Pret Škendija viesos. Pret Noā Keizera mežā, kad Noā interesantas lietas rādīja. Nē, man ļoti patika pret Škendija viesos, lai gan mājās bija 2-0, tur 1-0, bet nu viesos tur ļoti pārliecinoši viņi spēlēja, tādu iedvesmu pozitīvu futbolu parādīja. Tāpēc, ka Kugra bija. Kugra, nē, kas tā par atspēli? Bija moments, bet vairs nav momentu. Spriedze, neturās kājās. Nu, nav labā ziņa, ka nu, maksimums vēl 1-2 minūtes kompensācijas laiks, tad ar to 2 vai 3 minūtes paliek Rīga FC, lai atspēlēties un izvilkt šo spēli uz pēcspēles sitienu sēriju. Reklamēt man šo strīmu vēlreiz Twitterī pēc spēles beigām. Žiga, tu gribēsi runāties? Nu, tagad jau sanāks, kā saka. Nu, arī pareklamēt, ieliec LV futbols. Stervjatņiki sanāks. Komentētājs agresi cer uz 4 kompensācijas laika minūtēm. Ok. Un šitādi cilvēki man patīk. Raisa cieņu. Raisa cieņu. Nu, cik ir kompensācijas laiks?
Da nav, es domāju, minūte maksim. Amīra, vari parunāt? Amīra, vari parunāt mierīgi, viskārtībā. Te vairs neko nevar sabojāt. Davai, man ir daži jautājumi, ko gribas apspriest, tad, kad beigsies, jā? Cik tad pielika? Neparādīja. Ne, nerejusi. Varbūt, Gondā, varbūt agri. Un izgājums viens pret vienu viņiem. Tūlīt varēsim slēgt visu ārā. Jā, izgājums viens pret viens. Izglāt. Oj, tur vēl trīs skrien gabali virsū, un tagad gan būs gols. Jā, ir. Wow. That's it, that's it. History for Gibraltar, the small and proud nation. The first ever team from this country to represent in UEFA group stage. Jā. Bet tagad vispār panesīsies Eiropā, ka konferences līga ir tāda, ka tu pat Gibraltārieši spēlē grupu turnīrā. Tā, ieliku tvītu un drusku. Drusku, ko viņš pateica, es nedzirdēju. Drusku izklapošos un atslēgšos. Nekas, BFC Daugavpils vēl UEFA Youth League šoradien spēlēs, līdz ar to Eirokaus nav tā, ka Latvija būtu beigušies pavisam, bet Rīga FC ir beigušies. Vistībā tur agri stāst, un tur iesāk ļoti gari var runāt, stāstīt par šo Rīga sezonu globāli, jo tomēr tā komanda, kas ir šobrīd daudz atšķiras no tās, kas tika veidot ziemā. Cik leģionāri ir palikuši no tiem, kuri spēlē Dubajā? Sojsalo, Piščevič. Varen Jānins nav. Kas tur vēl bija? Babajans īsti nav iespēlējies. Ramos un Velozu likās, ka sapņu do paņemt gatavs no Baltkrievijas komandas. Arī abi jau prom. Durišiči arī traumēts. Andersons nespēlē traumēts. Jā. Diezgan būtiski pamainījās tas leģionārs sastāvs vasarā un nebija tā kā daudz spēļu, lai tam sastāvam iespēlētos daudz. Pārceltas spēles tur. Pēkšņi Rīgai bija mēneša laikā trīs reizes jānospēlē pret Noā, kas īsti nebija spēles no sportiskā rakstura, kur futbolistiem ir jāspēlē uz pilnu pašu devu. Nu jā, šeit pa stugli raksta Paniņš, Prenga, Debelko, visi tie, kas bija. Tā arī rakstīja iepriekš, ka pret Kopenhāgenu daudz, nu, komandu daudz labāka bija. Viss varētu tā būt, jā, bet, nu, palielam man viena alga. Baigi žēl, ka tā sanāca. Bet labāka komanda uzvarēja? Es teiktu, ka šajā spēlē noteikti. Un nav, nevar teikt, ka arī pirmajā puslaikā baigi, o, pirmajā spēlē Skontovas stadionā, nevar teikt, ka Rīga bija, nu, pārāk. Bija pāris momenti, tur sākumā Muritālam vēl bija, bet nevar teikt, ka mēs tur dominējām, kā Edmundam patīk teikt, ka XG bija zems, jā. Jā, XG. Nu, XG īstenībā bija par vienu golu lielāks nekā pretiniekam, tā atšķirība arī bija tur 0,7-0,8 vārtiem. Spēle ir beigusies, mēs esam ārā un gaidīsim 2022. Gadu, lai atkal cerētu. Labi, davai, tad es sākšu jums uzdot jautājumus, jau ir cilvēki tūlīt droši. Ar citu žīgais ieliku futbolu bumbulinku YouTube, tā kā to jāmanidžā bija divi strīmi. A šeit ir tā, ka no abiem... Ja tas pats, abos, jā?
Jā, komentāri. Cik vispār skatās šobrīd, jo man nerādās? 113, 100. Kāpēc tev nerāda? Jo es neesmu ielogojies, es neesmu tipa hosts kaut kāds te. Edmund, tev arī nerādās, cik rāda, ja? Nē, man tikai tā publiskā informācija, kas ir, man rādās viena, man īstenībā rādās dažādi cipari, dažādi skaitļi abiem strīmiem, abiem kanāliem, pareizāk sakot. Nu jā, 40. Tā arī jābūt, futbola bumbās un šito, bet strīmiem... Nu tad 120 apmēram 120 cilvēki. Man liekas, kaut kas tomēr ir jāatkārto kaut kādi galvenie secinājumi, jo daudz tagad tieši šobrīd pieslēdzas, kad spēle ir beigusies. Davai sāksim ar maniem diviem jautājumiem. Tas ir, ko droši vien arī uzdos un jau uzdeva par treneri Andri Rihardu. Kas notiks tālāk, ko jūs varbūt darītu un kādas jūs domas? Zinot Rīga FC, labi, translācija var... Zinot Rīga FC vadības attieksmi pret treneriem, ko jūs domājat, kas šobrīd varētu reālākais... Reālākais, kā saka, scenārijs. Nu, ko tu vari šajā sezonā glābt ar jauna trenera piesaistīšanu? Es domāju, ja jāpiesaisti jauns treneris, nu, tīri loģiski domāju, jo tas ir jāpiesaisti jau pēc sezonas. Es savukārt domāju, ka jānodala divas dažādas tēmas. Viena tēma, kas būtu jādara optimālā variantā, un otra tēma, ko izdomās Rīga vadība. Šī otrā tēma ir absolūti man migla un tāda zona, kur es neiešu iekšā, es nezinu, tur laikam var teikt 50-50, bet savukārt, ja runājam par pirmo tēmu, kas būtu jādara, nu man pat tieši to, ko ārkādīs teici, ja tu paņem sezonas gaitā jau pie gatavas komplektācijas, šodien arī redzējām, ka būtisku lomu spēlē vairāk spēlētāji, kuri tikai pēdējā brīdī piesaistīti komandai, nu tad... pieprasīt no trenera, lai jau būtu izveidojies to perfekts komandas rokraksts un tāda savstarpējā ķīmija, manuprāt, diezgan ir nereāli. Citiem, protams, es zinu, ka daudziem nepatīk Rihards kā tāds, visi runā par metu, ka gadiem ilgi pēdējā vietā, nu vienkārši nepatīk tu cilvēks, nepatīk treneris. Bet ja runājam tīri par Rīga posmu, tad es teikšu, ka Rīga nespēlē vājāk, kā tā spēlēja sezonas sākumā pie Krievu trenera Lakčionova. Un pateikt, vai Rihards var šajai komandai kaut ko dot, tieši tā jāiziet pilnais gatavošanās posms, jāpiedalās komandas komplektēšanā, un tad jau jārunā par 22. Gada sezonu. Bet vai viņam dos šo laiku un šo iespēju, tas ir jautājums. Labā ziņa, ka Rīga tagad ir kaut kur 2,5 nedēļas, lai tiešām padomātu, starp citu Gibraltāru atrodas arī kluba prezidents, viņu arī varēja dzirdēt tribīnēs, līdz ar to, ja tiks pieņemta lēmumi, tad tie tiks pieņemta operatīvi, jo izlaša loks, spēle pret Valmieru, kas bija paredzēts svētdien, cik saprot, pie šāda scenārija, ka Rīga lido ārā nenotiks, pārcelsies uz vēlāku laiku, un tad kalendārs arī piedzīvos izmaiņas, bet vismaz nebūs. Tik traks tas kalendārs un kaut kā Rīga izspēlēs savus pārceltās spēles ceturtdienās, trešdienās, tad, kad bija jāspēlē grupu turnīrs. Žiga, ko tu domā par Rikartu? Nezinu, tiešām. Man patika, kā tu pateici, ka viens ir, ko Arkādijs es pilnībā piekrītu, tas neko nemaina. Palielam. Bet no otras puses, no cik spēles Rīga ir? 12 vēl virslīgā un kaus, ja? Un šobrīd... Man liekas, mazāk tur. Bija Rīgai 19 spēles aizdīst, 9 spēles palika plus kaus, jā. Ok, nu šobrīd koncentrēties tikai, un ja viņi netic tam, ka Andris Rihards šobrīd var to komandu savākt, ir tādi cilvēki, kas domā, ka jā, komandai vajag kaut kādas jaunas svaigas asinis, svaigu, nezinu, aci, kaut arī Andris joprojām ir svaigas acis manā uztverē, cik viņš 3 mēnešus laikam pat nav, jā, nu ir laikam 3. Nu maz laika pagājis. Jā, futbola terminoloģijā ļoti maz laika ir pagājis. Mums viņam tā komanda mainījās tieši šajos 2,5 mēnešos, kopš viņš vada Rīgu, tur nāca klāt ļoti daudz spēlētāji. Nē, es saku par to, ka ja viņi savā galvā grib vēl pacīnīties, un viņi domā, ka, nu, es taču nezinu, kā tur ir iekšā, ja vaina ir trenerī, nevis tas, ka viņiem tur spēlētāji pietrūkst, iztrūkst vai vēl kaut kas, tad es domāju, ka var arī nomainīt, bet es nezinu, vai tas ir pareizi. Nezinu. Un arī grūti kaut ko prognozēt. Man vairāk otrs jautājums, kas man bija pierakstīts šodien baumas, dzirdēju, ka ja šodien Rīga zaudē, un nu, šito baumu mēs dzirdējām arī iepriekš šodien vēl no viena cilvēka, to dzirdēju, ka
Piņķos ir iesaldēta viss tas projekts ar Rīgas to bāzi, un ja grupā netiek, tad arī liels jautājums par komandu, tas gan, ja tās izrādīsies, ka tās nav baumas, tad tas gan tāds sitiens, man liekas, būs visam kopumā Latvijas futbolam. Es nedzertu šīs baumas, nezinu. Ticat? Nē, labi, es tev pasaku, jūs ticat tam? Es personīgi negribu ticēt, jo tad kāda jēga spērt pirmos tik lielos nozīmīgos soļus, tur nav tā, ka tikai būtu plāns vai tikai papīri parakstīti, tur jau ir sāktas reāli celtniecības darbi, un man liekas, tas izklausās pēc nonsensa, tad tam jābūt cilvēkam ar ļoti mainīgu garastāvokli, pēc kurš vadās pēc kaut kādām mēnesi fāzēm, nu tad tas nav nopietni vienkārši. Nē, nu tur ir tas, ka viņš nevar iebraukt Latvijā, tas jau... Bet tas jau bija arī jau labu laiku šāda situācija. Tas nu, labu laiku, nu kā es to redzu, man nav informācijas, es tikai izdomāju tālāk ar cerībām, ka tiks grupā, ka būs vispār vērts kaut ko darīt. Un ja netiek, kā šeit raksta, zemniekiem, pasniekiem un netiek pāri, nu, vai ir vērts tur nodarboties ar to, ja pat tu nevari atbraukt un... nezinu, nokontrolēt, parunāties. Es nezinu, protams, dažādi ir vadības stili, bet, nu, man kaut kāpēc liekas reāli, nezinu, es būšu ļoti priecīgs, ja tās ir tikai baumas te. Bet es uzskatu, ka nevis netikšana grupu turnīrā, bet tas, ka nevar atrasties uz vietas Latvijā, tas ir tas otrais melnais saraksts, tas ir lielāks iemesls, arguments, kāpēc ticēt tevis teiktiem. Es netaku, ka tas notiks, nenotiks, kaut kādas varbūtības tad mētāties, bet nu, es saprotu, ka tas cilvēks, kurš iegulda investē Rīgā, viņam ļoti patīk futbols, viņam rūp futbols, viņam patīk arī Latvija, viņam šeit ir ģimene, un viņam ja tiešām tur nesanāks nekādīgi dabūt sevi prom no melnā saraksta, tur var būt kāds emocionāls lēmums kaut kādā brīdī. Nu, tas ir tikai varbūtības formā, bez kaut kādiem procentiem, bez apgalvojumiem, ka tiešām tā varētu būt ļoti nopietna motivācija kaut kādam lēmumam. Te jau otro reizi tu rakstīji par RFS, ka iedodiet tādu zaru te par Liepāju. Lai tādu zaru dabūtu, jāuzvar trīs reizes Vislīgā, un tad varat runāt par to zaru Liepāju vēl ilgi līdz tam, tāpat kā RFS. Nu, vienreiz īstenībā arī der, jo tur, principā, Rīga nebija izsēta nevienā brīdī. Nu, paveicāt. Nu, vienreiz. Jā, tā, kas ir vēl jums teikt? Ja godīgi, man nav ko vairāk teikt, es nezinu. Nu, analizēt spēli, tur vispār nav ko analizēt. Briesmīgi viss izskatījās. Un bez nav analizējuma spēli, jā. Rīgas zaudē nu, pelnīt. Var pateikt vispār Rīgas prāzes par to, ka es pateikšu, jā, ka sniegums bija sevišķi šodien atbildes spēli. Par pirmo spēles nevis galam piekrītu, man liekas, ka tie centieni bija un tur nelaimīgi ielaisti. Vārti, kā tā epizode radās pirmajā spēlē, patiešām mēs, nu, ja nedominējām, tad kaut drusku pārsvars bija šodien tas sniegums, kas bija otrajā puslaikā, papildu laikā. Pēc rezultāta 1-1 tas bija tiešām ļoti bezzobains un šausmīgs, bet ko es gribēju pateikt, ka arī Ungāru vicečempioni ar mega stadionu, ar mega budžetu zaudēja RFS. Tā kā futbolā tādas lietas principā notiek, ka komandas ar mazāku budžetu uzvar lielāku, komandas no mazākām valstīm uzvar no lielākām valstīm. Bet šeit tieši par sniegumu ļoti žēl, jo ja mēs būtu tiešām parādījuši normālu sniegumu, tādu plūstošu futbolu, jo tas mums, manuprāt, pietrūka. Nebija plūstoša futbola, bija kaut kādas sarostītas epizodes, bija kaut kāda bumbošanās uz priekšu, pingpongs. Par to ir žēl, ka mēs pat, man sajūta, ka pat nemēģinājām līdz galam izmantot to milzīgo iespēju, kaut kur paši atdevām tādā sajūta līmenī mani. Jā. Nu, mēs tādas spēles īstenībā pēdējos 5 gados esam redzējuši diezgan daudz. Jā, un baigi sāpīgi, ka Malta Daugavas stadionā tur kaut kādu lielu svētku izdara apspēlējot Latvijas izlasi, kad tas bija, jo es neceros pagājuši, kad tas bija, jā, pavasarī. Tad Gibraltāra pārraksta vēsturi, un tur nav kam filmēt tās spēles, bet viņi būs grupu turnīrā. Nu, sāpīgi. Prasa Valmieras fani, vai Rīga spēs atgūties uz spēli pret Valmieru. Spēle pret Valmieru visticamāk svētdien nenotiks un tiks pārcelta uz vēlāku laiku. Tāpēc valmierieši varat plānot šajā nedēļas nogalē darīt kaut ko citu. Vai braukt uz citu pilsētu, skatīties futbolu vai vienkārši padarīt kaut kādas vasaras darbus pēdējos. Pēdējā nedēļas nogale vasarā kā nekā. Nu, nav tāds pats, šeit raksta, ka šerif tāds pats budžets nav viņiem. Kur jūs atrodat tos budžets? Kurā mājaslapā?
Es arī gribu zināt visiem klubiem budžets līdz Moldovai un Piedņestrai. Un vispār viena piemēra izcelšana nav korekta, jo labi var nosaukt šerifu, kurš ar pieņemsim budžets tāds pats un iekļuva grupu turnīrā Čempionlīgā. Bet es varētu atvērt Wikipēdiju un pēc tam nosaukt kādus 20-30 lielos klubus, kuri netika tur, kur tie vēlējās. Monako, es nezinu, kas tur mega budžets, viņi netika Čempionlīgas grupu turnīrā, lai gan bija liels pāršas spēles ziņā, un vēl varētu nosaukt lielo valstu, vidēju valstu čempionus visādus, kuri netika. Tas pats Zagrebas Dinamo netika. Tā kā. Izskaidrojiet, ka transfer marketā tas nav budžets. Tomas, tas nav budžets, tas tā ir apmēram spēlētāja vērtība, spēlētāja tirgus vērtība, tas nav tas pats, kas budžets. Jā, un jo vājāka vērtība. Līga, jo vairāk tas ir nosacīti, ja tur nav tā, ka tur ir vērtība Mārci Mošam ar līgumu Šveicē un bez līguma mainās 10 reizēs, tā kā, nē, nu, man patīk, ka skatās, ir īpaši, kad slikti, es atceros, pēc Andoras arī bija labi cipari prieks, ka Latvijas futbols spēja ieties. Lielākie cipari bija pēc Maltas, jā. Labi, es iedošu vārdu PPK brigādē, cik tur viņi dzīvi palika, es domāju, ka viņi baigi dusmīgi. Tur... Nebūs labu vārdu? Nu, redzēs. Redzu. Labvakar. Mēs bijām, jūs dzirdat, ja mums, mēs bijām daudz, mēs palikām jā. 4. Palikām 4, diemžēl. Nu tā. Kā jūs kapos atrodaties šobrīd? Kapos atrodaties, ja? Zin kā, akal, man liekas, ir tā deja vu sajūta par to atcerēties pirms vairākiem gadiem, kad Latvija pirmo reizi zaudēja Gibraltāram. Man liekas, ir kaut kas līdzīgs. Bišķi stiprāk. Nu, varētu būt, ka šobrīd jau ir bišķiņ stiprāk. Uz tas, ko mēs šobrīd ceram, ka Gibraltārs ieradīsies Latvijā nedaudz uz paģerām, un tad varbūt mums izlasēji vairāk varētu noveikties. Bet nē, nu, sajūta ir briesmīgas īstenībā, jo, nu, es sevišķi, ka mēs pirms spēles jau runājām par to, ka vienīgais latvietis ir sastāvā un nu, tur sanāca kā sanāca, bet nu, sezinu, te visiem zikā tādas negatīvas emocijas un nu, ko tur vairāk ko pateikt. Vairāk gribētos cerēt arī tas, ko jūs sākumā jau pateicāt par šo te Riga FC stāstu, ka cerams, ka šis nelaimes gadījums nu, neiedragās Riga FC attīstības stāstu un nu, ka teiksim, investoriem nenolādīsies rokas, jo šis varētu būt sāpīgi arī investoriem. Nu, negribās teikt, lai tas piepildās, bet nu, varbūt tev arī kaut kas sakāms. PPK Patreons Edgars. Jā, jaunais Patreons. Es gribēju pateikt, ka varbūt nevajadzētu tik lielu uzsvaru likt uz Rīgu. Mēs vienmēr ceram, ka Lomakins liks naudu. Bet varbūt jāsāk ticēt RFS-am, jo viņi vismaz veido komandu, viņi veido kaut kādu stāstu, viņi veido kaut kādu kodolu. Un, es domāju, ka RFS ir daudz cilvēks potenciāls nākotnē nekā Rīga, jo Rīga ir kaut kāds īstermiņa projekts un RFS ir kaut kāds ilgtermiņa projekts. Tas bija daudz iespējams. Tu iefiltrēji Rīga. RFS cilvēki visur. Es no sevis vienīgi vēl piebildīšu, ka es to visu šo Eiro kāds pasākstu. Ja? Meta pirktie tas ir viens, bet nākamgad šogad diez vai. Bet es par to Rīgu, jebkurā gadījumā, šis bija patīkams ceļojums. Es joprojām atceros divu nedēļu vecus notikumus trofejā, nedēļu vecus notikumus PPK sektorā. Un kopējo pēcgaršu man personīgi tas nav forši, bet nesabojājies. Jebkurā gadījumā gribu pateikt paldies Rīgai. Bija labi un ceru uz nākamo gadu arī. Un tā kā, nu... Turēsim īšus. Nu. Mazie 5 centi no manis. Jā, protams, šovakar ir tāds skumjās pasākums, jo visi gaidīja to, kad mēs ilgi un dīgt vēl tiksimies visi skonto stadionā. Cerams, varbūt Daugavs, lai vai kā, uz konferenču līdz grupas spēlēm, bet futbolā notiek visādi. Un, diemžēl, šovakar notika tas, ko mēs visi, no kā mēs visi visvairāk baidījāmies. Bet... Tīri no līdzvietēja puses, es domāju, piektīs daudz, kas bija, iespējams, arī tajā pirmajā spēlē, tā atmosfēra un vispārējais, kur ļoti daudz bija ekstāzē, kuriem visiem ļoti patika un vispriecājās un ārprāt, cik forši futen ir. Esam pārliecināts, ka lielākā daļa gribēja jau nākamo spēli sagādīt jau rīt vai aizparīt. Mēs visi tajā dienā uztaisījām atmosfēru un tas ir jāatcerās, lai tas ir klubs vai tā ir izlase, ka tāda atmosfēra var uztaisīt un to pasākumu uz sportu. Aiziešana tā kā futenē, tieši Latvijas, kad izlases spēlēs kaut vai tagad 1. septembrī, varam mēs paši uztaisīt un uztaisīt tiešām tādu foršu futbola atmosfēru un tādu stadionu draudzību.
Ar Rīgas sniegums žēl gribējās, bet tā nav pirmā reize, ka mēs kaut kur netiekam. Tas ir jāsaprot arī. Un, protams, šādā scenārijā, bet ir kā ir un jādzīvo tālāk. Katrā gadījumā 1. septembris nākamā pietura ar Gibraltāru, mazais randiņš Daugavas stadionā. Es ceru, ka vismaz tur mēs varam atriepties, jo šovakar tiešām drūmi. Uz papīra varam vinnēt, bet spēlē laukumā. Tā kā, nu, kā ir tā. Hei, paldies, Džeki, ka jūs tur bijāt. Laikam jums arī tur jautri un nejautri vienlaicīgi viss gāja. Bet forši, ka no čata arī bez mums no Aivars Malcis aizgāja atrada laiku. Manchester pub nāciet. Laba vieta, laba atmosfēra. Jā, jā. Jums samaksāja? Tā ir integrācija vai kā? Vai nē, mēs visu no sirds un no... Kļuškins ar mums ir. Jā, Kļuškina vecāka iestāde un ļoti superīgi. Viss futbolistiskākais bārs Rīgā vai ja ne Latvijā, pavisam noteikti. Davai, puikas, Aivar un Denis ir Akeli. Paldies, prieks, ka jūs atrodat pozitīvus vārdus un tiekamies ar jums, a jūs abi strādāsiet. Es tūlīt vairāk izstāstīšu par Daugavas stadionu, jo, nu, dzīve nebeidās. Davai, čau! Čau! 1. septembris tiekās. Futbols ir pirms metu piektiem. Jā, te par to Daugavas stadionu Patreoni, kuri jau ir Patreoni, zin, ka būs Patreonu sektors, kuri vēl nezin, tur var rakstīt man. Ja kāds skatās un negrib kļūt par Patreonu, varat droši pirkt biļeti A5 sektorā. Un tad varēs arī atbalstīt izlases. Nu, ko darīt? Ko tagad? Ko? Nu, baby. Ja es būtu Futbola federācijas marketinga cilvēks, tad jāizdomā skanīgi un īsi, bet ideju pasniegtu tā, ka nāciet uz stadionu šeit mūsu komandas sastāvā nespēlēs tie, kas tikko pakāsa Gibraltārā. Ja es būtu marketinga cilvēks, es uztaisītu video klipiņu, kur būtu zaudējums Gibraltāram, šis zaudējums un we are done of this shit. Jā, basketbola orināla ideja tādu piedāvātu. Tas nav mūsu zaudējums. Basketbola cilvēki pret Bulgāriju arī gribēja. Jā, varētu vēl kaut ko sakumpilēt. Jā. Bet uz paģerām bija teikts, ka uz paģerām Gibraltāriešu uzvara ieradīsies. Bija daži Andorus 21 izlases spēlētājs paģerām ieradušies uz spēli pret Latviju. Dienu pēc spēles savas nacionālās izlases sastāvā nospēlē 0-0. Tā kā tur ir bijis tāds stāsts. Un, tie pundurīši, ja viņi sajūta asinsgaršu, piesūcās un ņem tik vēl tālāk. Mums vismaz tiem zemniekiem ir raksturs tomēr. Jā. Labi, īpaši runāt vairāk negribās, ja jums gribas, es droši ar jums aprunāšos. Ko? Ir vēl domās? Turbāt prasīja par BFC Daugavpils. BFC Daugavpils, cik saprotu, piedalīsies UEFA Youth League. Trešo reizi Latvijas komanda tur startēs, iepriekš divreiz Liepājas spēlēja. Spēlēs čempionu Zarā, tas nozīmē, ka tur nebūs grupu turnīrs, tur uzreiz būs play-offi, ja tu izstājies play-offos divu spēļu summā. Tad tu pabeidz savu dalību, jau kausos, ja tu piec tālāk, tu gaidi izlozi un spēlē pret nākamo, un izlozē var trapīties da jebkas. Piemēram, Liepāja spēlēja savu pirmo reizi pret Soligorska Šaktjor, bet otro reizi pret esošo čempioni Porto, un cik es zinu, BFC Daugavpils mājas spēles aizvadīs Jelgavā Zemgales Olimpiskā centra stadionā. Nepārbaudīta informācija, bet tāda man bija pienākusi. No Daugavpils gala varbūt kaut kas ir mainījies, bet nu celtniekā diez vai. UEFA Youth League spēles varēs aizvadīt. Tāpēc visticamāk tas būs Zots, Eirokalsu pēdējā komanda, kas palikusi, jo no sieviešu čempionu līgas un telpu futbola čempionu līgas mūsējai jau ir sekmīgi izstājušies arī šo mēnesi. Labi vārdi Rīga FC labā kaut vienu reizi. Pāvils vaicā vienus labus vārdus ar Rīga labā, bet īstenībā jā, mēs jau arī drusku esam negodīgi, jo labi sniegums bija slikts, rezultāts slikts, bet nu mēs tā kā tikai kritizējam. Un būtu viena epizode uz citu pusi, būtu uzvarējuši, mēs būtu atkal dziedāši slavas dziesmas. Tāds ir sports, tāda arī žurnālisti, ka tas viss ir nežēlīgi, bet bieži vien tā robeža ir ļoti, ļoti neliela. Un principā, nu beidz šajā ziņā viens man nespēs, kā saka, ieskaidrot, ka mums tagad jābļau Malači, ka viņa aizcīnīja. Nē, Malači noteikti, nē. Tāpēc Pāvils Trunins, ja nemaldos... Spēlēja zemākajās līgās. Jā. Var teikt tā, Malači par divām pārvarētajām kartām. Tur jāpaska Malači, vēlreiz varam atgriezties, arī Rekučaļi atcerējās tos trofejas prieka brīžus, kad uzvara tika izcīnīta papildu laika. Arī ar raksturu Maltā par šodienu skaidrs mēs jau izrunājām. Gribas lietot to vārdu izgāšanās.
Jā, Rīgai bija iespēja, Rīga to iespēju neizmantoja, jāsaprot to, jāpieņem, jādodas tālāk, jāzaudēt klubam no Gibraltāra, arī krievu skatītāju, nu ir tā, jā. Esam jau pieraduši pēdējos gados zaudēt. Сейчас будете играть с Мальтой, посмотрим, как у вас получится. Валера, верим. Валера Турарийзам прессинга ири. Кришs malacis. Jā, Kris malacis izdarīja visu, ko varēja ar translāciju. Un šobrīd es pieļauju, es viņa vietā domātu, ejiet jūs dirsties. Priekš kam es te kaut ko centos, zvanījos, gāju, cīnījos. Jā, tā gadās. Būs labi. Davai, vot šitā arī beigsim ar kādu Edmundu. Vai jums gribas pļāpāt? Jā, nē, nu, kā, tas nav tie, tur nezinu, kāds tur ir ielicis 15 leģionāri. Jo tur ir ļoti daudz latviešu puiku, kuri tiešām pārdzīvo, kuri dara visu. Esmu pārliecināts, bet to vienkārši neredz, ka tur ir latviešu treneri, fizioterapeits, menedžeri, administratori, sākot ar kluba vadību, Romānu laiku, kurš daudz organizatorisko lietu dara, Kris Šupanieks jau minēja arī Sergejs Soboļevs, ar kuru tev Žiga nesen bija intervija, no visas sirds pārdzīvo, daudz, daudz tiešām prasmīgu čaļu savos amatos, kuri savās jomās, darbos, kuri ir izauguši kopā ar šo klubu pa šiem 3-4 gadiem, kurš nu kurais cik ilgi ir kopā ar Rīga FC, un ļoti ceram, ka šī izaugsme turpināsies. Un jābeidz ar kaut kādu tādu skatu uz nākotni, ja jau kluba vīzija ir nākotne pieder mums, lai šis ir tāds trieciens, ko ir jāpārvar un pēc tam jātiec pēc spožākas nākotnes. Jā, un tiekamies tiešām, nu, es ļoti ceru, ka būs citādāka spēle 1. septembrī. Nevis spēle, pat rezultāts galvenais, lai ir citādāks. Edmund Arkādī, ko paldies jums, ka iniciējāt šo pasākumu, prieks par to. Gribējās mazliet pozitīvākas beigas, bet, nu, jā, abonējiet futbola bumbas. Es nezinu, kur kas skatās gan futbola bumbas, gan par futbolu. Ar kādiem un Edmundam futbola bumbās arī daudz visādu foršu sižetu, ja jūs skatāties par kanālā par futbolu. Paldies jums un tiekamies tad, jā, stadionā. Jūs būsiet PPK sektorā vai tur pie žurnālisti? Par 1. septembri es domāju. Par 1. septembri es domāju, 4. noteikti nebūšu, jo tur būs jau jākomentēt jādienā. Pēc ok, Edmund, tu veseļojies, labi? Man jāizveseļojies, jā, vispirms tad uz stadioniem. Izveseļoties vispirms un tikai tad hashtags futbols vispirms, ja? Paldies visiem, kas skatījās, paldies visiem, kam prieks šodien par Rīgas zaudējumu, vēl lielāks paldies visiem, kas pārdzīvoja par Rīga FC. Tiekamies nākošreiz. Atā. Čau. Atā.